Šodien ap pusdienlaiku vienā no Rēzeknes mikrorajoniem pulcējās cilvēku pūlis, lai protesta akcijas ietvaros paustu savu neapmierinātību par šā gada sākumā ieviestajiem likuma grozījumiem, kuri paredz, ka akcizētās preces no Krievijas un Baltkrievijas Latvijā atļauts ieviest vienu reizi nedēļā. Protesta akcijā piedalījās gan jauni, gan vecāka gadu gājuma cilvēki. Cilvēkam nav pa ko iztikt. Vienīgais moments, kā to varēja izdarīt, šeit klātesoši tā bija. Braukšana uz Krieviju un aktīvas preču ieviešana. Kaut vai minimāli, varbūt pārkāpjot likumus, kas bija, bet tā bija cilvēkam iztika. Uz doto brīdi nekāda alternatīva no valdības puses netiek dota, bet tiek atņemts pēdējais. Lai kaut ko atņemtu, tomēr būtu jādod kaut kas pretī. Es vīru atbalstu. Pensionāram arī jādzīvo. Vajag maksāt komunālos mūksa. Nu kā maksāt? Pensijā maza. Domājat, jūs panāksiet kaut ko? Nu, mēģināsim. Kaut ko darīsim vēl. Pagaidām ja citā. Ja rīdu neinteresē, Latgale vismaz celsies Jā. Kājās, jo tā jau nevar vairāk dzīvot. Nevar atļauties, kas notiek. Notiek valsts izzakšana. Policisti un robežsargu uzraudzībā no gaisa protestētāji devās ceļā. Viņu mērķis apbraucot pa apveceļu, iebraukt pilsētā un pa centrālo ielu atbrīvošanas salēju izbraukt Rēzeknei cauri. Jāteic, piketētājiem tas bez problēmām izdevās. Policisti automašīnu kolonu neaizkavēja. Iespējams tāpēc, ka piketētājs atbalstīja arī Saeimas deputāti no Saskaņas centra. Neviens neiebilda pat tad, kad automašīnu rinda apstājās pie Māras pieminekļa, lai sagaidītu beidzamos iebraucot pilsētā. Mēs gaidām visus mūsējos, lai valdība redz, kāda ir mūsu attieksme. Cik ilgi stāvēsiet, mums piezvanīs. Pēc 10 minūšu satiksmes bloķēšanas policija tomēr rīkojas. Šobrīd Latgalē izveidota pat iniciatīvas grupa, kas sevi dēvē par protestētāju atbalstītājiem. Lai nebūtu neprognozējumu mītiņu, lai viss būtu kārtīgi, gribam civilizēti un mierīgi palīdzēt cilvēkiem risināt šo jautājumu ar valsts vīriem. Cilvēki nezina, kā dzīvot tālāk, viņi negrib pamest savas mājas un braukt uz ārzemēm. Mūs neviens tur negaida, cilvēki ir neapmierināti. Paužot savu nostāju uzrakstīta un ar vairāk nekā 1000 parakstiem parakstīta publiska vēstule, tā nosūtīta prezidentam, premjerministram un Saeimas priekšsēdētājai. Pēc šī mītņa iedzīvotāji gaidīs atbildi. Ja tās nebūs, protestētāji gatavi doties uz Rīgu.